Ladies and gentlemen, Dame su un kungi, laiku lūdzam skatoties Diamond i Amerikas Founder 2.0 Michelle. Ja jūs, draugi, atceraties vakar, viņi runāja par anabaptistiem, un jūs nezināt, kur viņi ir, tie, kas bļāva, viņi šeit priekšā sarž. Mani sauc Michelle Year, un šis ir mans vīrs David. Mēs esam Diamond Founder 2.0 dibinātāji, mani burvīgie bērni. Un šī būtu ideāla iepazīšanāša ar mani ģimeni, ar datēra, un vienmēr tā ir īsta, kad jums ir mērķis, kad jums ir doma, ka, citreiz tas nesanāk tā, kā gribētot. Un citreiz jūs pārbaudat savu ofisu, kamēr jūs gatavojat ēst. Un es ļoti vēlas, lai mana izlieta neizskatās šādi 75% laika. Kad jums ir mērķis, ja jums ir mērķis un jūs ejat, jūsu trauki vienkārši gaida. Šis notika novembrī, kad mana draudzene, mums bija laiks mūsu stratēģijai, tikai šajā brīdī visi 7 bērni, mēs iznājāmies ar mašīnu un skatījāmies Ziemassvētku lampiņas. Un šajā laikā mēs saplānojām visu un saplānojām visu pasākumu. Es vēlos, lai jūs atceraties, kad jums ir mērķis un kad jūs ejat uz nākamo ranku. Un nav svarīgi, kas tas ir. Tam nav jābūt ideālam. Tam nav jābūt tā kā Instagramā tā kā ideālā bilde. Tas ir tas, kas notiek ikdienā. Es vēlētos ar jums parādīt jums svaigu skatu uz online klasēm. Un tas ir no mūsu Diamond Founder 2.0. Un mums bija 300 punkti par reģistrēšanu un LRP. Tas likās nereāli. Līdz brīdim, kamēc mēs nesākam taisīt šīs online klases katru nedēļu 6 mēnešus. Citreiz tie bija 2, pagājuši nedēļa, bija bago nedēļa, man bija 5 klases. Mums bija ļoti daudz cilvēki. Tas bija ļoti viegli, un to varēja viegli atkārtot, un visiem patika. Un jūs varat izmantot to QR kodiņu, tur ir skripts, tur ir viss. Man ir vajadzīgs skripts, kad es kaut ko daru. Tad notiek viss krietni vieglāk. Ja jūs esat Telegramā, WhatsAppā, parastās īziņas, nav svarīgi, kur. Pirmā lieta, kas jums ir nepieciešama, ir jūsu produkts. Pajautājiet, es gribētu pajautāt, kam ir produkts. Nākamais ir telefons. Kam ir telefons līdzi? Un tad jums ir vajadzīgs resurs, jūsu grāmata, burvīgi. Ja jums viss šis ir, jums ir jāsplāno jūsu klasi šovakar. Jums aicināt, piemēram, 10 cilvēkus līdz dienas beigām, lai ieplānotu klasi. Kad jūs zinat, ka jums ir viss, kas jums ir vajadzīgs, mēs meklējam pie kā kas būs tas, kas aicinās visus uz to klasi. Man ir teksts, kuru mēs kopējam un sūtam visiem. Un jūs varat izsūtīt, teiksim, ka jums būs online klase ar WhatsAppu. Jūs varat sūtīt to draugiem vai radiem. Es vienmēr dodu grāmatus par 5 cilvēkiem, ko viņi uzaicina uz klasi.
Es vienmēr piedāvāju divus variantus, kurā datumā būtu labāk organizēt to klasi. Jūs varat ieplānot to ar savu builderu, ar jebkuru, kas ir jūsu komandā. Nav svarīgi, jūs varat organizēt to ar jebkuru, kam ir LRP no 1 PV līdz bezgalība. Es dalu to grāmatiņu, bet jūs varat dalīt jebko, ko es parasti daru. Nākamā lieta ir iedvesmot to cilvēku, kurš aicinās savus draugus. Man ir šāds piedāvājums. Un šis ir veids, kā viņa var aicināt savus draugus. Es vienmēr saku nepārsūti to ziņu. Un tas izskatās netik skaisti, kad jūs redzat, ka šī ziņa bija pārsūtīta. Krietni foršāk ir izkopēt to tekstu, uzrakstīt tā cilvēka vārdu, jo šādā veidā tas skan krietni mīļāk. Nākamais ir, kad cilvēki sāk nākt uz klasi, es sūtu personīgo ziņu katram no tiem. Tas ir pirmais jūsu kontakts. Jūs nemēģināt neko pārdot. Es vienkārši saku, hei, man ir baigais prieks, ka tu atnāci, paldies. Jūs nevarat šo izlaist. Kā izskatās klase? Katra klase, ko es organizēju, ir 3 dienas gara. Te ir 3 dažādi laiki, kad es kaut ko sūtu. No rīta ir iepazīšanās, kaut kas, ko es vēlētos dalīties, par ko mēs gribētu runāt šajā grupā. Visiem tas patīk. Citi sūta savas ģimenes bildī, katram ir kaut kas, ko pateikt. Tad es atsūtu klases laiku, es atsūtu grafiku. Tas parasti ir īss video, 5 līdz 7 minūtes garš. Nevajag neko garāku, jo daudziem cilvēkiem viņi nevar saņemties un skatīties kaut ko ilgi. Jūsu video jābūt ļoti īsam. Kad es atsūtu video un bildīti, es atsūtu grafiku, piemēram, par Angardu un ko tas dara. Un jūs to atkārtojat. Bet es vienmēr cenšos, lai mana klase nepārsniedz 40 minūtes. Cenšaties to darīt īsu. Un vakarā, kad es vēlos atgādināt viņiem, noskatīties to video, es atsūtu tur īsu, piemēram, recepti kādu. Neviens negrib rakstīt, es tev atgādinu, vienkārši kaut kas sīs un foršs, un šādā veidā jūs piesaistat atkal uzmanību, un viņi var to noskatīties, kad viņiem ir laiks. Un pirmajā dienā jūs stāstat par pašu sākumu, kas ir eļļa, kādēļ datera, un es vienmēr stāstu par top 10 eļļiņām, ko es lietoju. Nākamais ir supplements, piedevas LLV, jūsu viss tas, ko jūs lietojat, terazājuma probiotiki, Mito Max un visi šī produkti, kā viņi palīdz cīnīties ar stresu un pārvarēt nogurumu. Trešajā dienā man ir mini apmācoša klase, bet šis dos viņiem garšu, kā tas izskatīsies, ko viņi var darīt ar tā mēļiņā. Jūs varat dalīties, teiksim, par hormoniem, par bērnu veselību, par tīrīšanu, jūs un jūsu klients, kas būtu aktuāls. Jūs vēlaties, lai arī tas ir īs. Un ļoti svarīga lieta ir noslēgšanā.
Es parasti izvēlos 4 līdz 5 komplektiņus. Mums ir ļoti forša kolekcija, bet cenšaties to padarīt vieglu, lai viņiem nav pārāk liela izvēle. Es parasti rakstu nelielu aprakstu ar to komplektiņu. Un pirms mēs visu to noslēdzam, mēs izlozējam. Te būs divi cilvēki, kas svinē. Mēs dāvinam grāmatu tam, kas organizē šo klasi. Un tas liek katram iedomāties, ja man būtu klase, es varētu arī saņemt šādu grāmatu. Un es arī izlozēju eļļu izmantošanas maisiņu. Tie varētu būt rolleri, spreji, uzlīmītes, neliela somiņa. Un viņi zina, ka viņi var izmantot šos produktus ar savām eļļām. Un es dodu viņiem nedaudz laika. Un tad es izlozēju vēl kaut ko. Man bildere Lilien pirmā izdarīja šo, un tā, ka tas strādā ļoti labi. Un es izlozēju eļiņu starp tiem, kas pirmie reģistrāsies. Un tas ir ļoti forši, kad viņi ir, mans draugs ir reģistrējies, es arī gribu. Un tas palīdz viņiem iedvesmot vienam otru. 5 ml apelsīns, ekstra citroneļiņa, jebkas, kas jums ir. Es vēlētos dalīties ar vēl vienu noslēpumu. Tas strādā 75% gadījumos. Visiem patīk noslēpumi. Uzziniet, kas tas ir? Follow-up. Kad jūs atgriežaties pie tā klienta, tā ir noslēpuma mērcīte. Ja jūs vēlaties profesionāli darīt to visu, jums ir jākļūst par karalieni, kura atnāk atpakaļ pie klienta. Ja jūs negribat, lai kāds cits reģistrē šo cilvēku, pat ja viņi neatbildēja uz jūsu ziņu, jūs vienmēr nākat atpakaļ, kad jūs reģistrējat viņus vai atsūtat viņiem kaut ko, saglabājiet viņu numuriņu. Es pierakstu blakus viņu ID numuriņu savā blociņā, un man vienmēr tas ir par rokai, kad viņi to prasa. Es rādu viņiem, kā viņi var ielogoties, es rādu viņiem skriptu, es stāstu viņiem par QR kodiņiem. Jūs varat ieiet datera.com un izvēlēties un visu izlasīt. Un es piedāvāju jums to izdarīt šodien. Un viņi varēs šādā veidā pievienoties jūsu apmācošai komandai, kur jūs varat jebkādu informāciju, ar ko jūs gribat dalīties ar savu komandu. Jo es nezinu, kā jūs, bet man citreiz sanāk, ka es aizmirstu kaut ko. Gadās tā, kad kāds no cilvēkiem nav manā iknedēļas zvana sarakstā, un vienmēr pierakstiet tos kontaktiņus. Un pāris bonusi, ko es vēlētos jums izstāstīt. Cenšaties darīt to klasi savu. Stāstiet par to, kas jums patīk, par to, kas. Kaisla, kura jums ir, pret kurām eļļiņām, stāstiet par to. Kad es runāju ar savu draudzeni, viņa saka, ka B+ strādā. Pārliecinies, ka tu parādies un apkalpo. Tam nav jāizskatās ideāli. Tam nav jāizskatās kā ideāla Instagram bildei.
bet darīt to. Tas dara labākus rezultātus nekā, ja es daru kaut kādā savādākā veidā. Es zinu, kas ir jādara, ir A plus arī strādā. Jūsu klienti redz, ja jūs dalaties no sirds, nevis vienkārši mēģināt kaut ko pārdot, dalaties no sirds, dalaties, esat godīgs šādā veidā organizējot klases. Es redzu, ka ir jauni līderi, kuri var darīt to pašu. Tas ir ļoti viegli, dariet to viegli, un citi varēs jūs kopēt un dalīties tālāk. Un ko es gribētu vēl jums pateikt šodien? Neapmetat roku, ja tas bonus var būt ļoti tuvu klāt jums. Paldies jums visiem par uzmanību!